Šajā sērijā redzēsiet Anglijas ostas pilsētu Plimutu, vairāk uzzināsim par angļu jūras braucējiem, lieldienu rītā apmeklēsim Mildas pierakstu ostu Ventspili un dosimies uz savu pēdējo ceļojumu pieturvietu Rīgu. No Lisabonas jahta Milda devās uz Plimutas ostu Anglijā. 785 jūdžu ceļu Milda veica 8 dienās. Plimutu gan nebijām iecerējuši apmeklēt, taču Lamanšā pūta vējš tieši no Braitonas puses. Mūs bija nogurdinājis ilgais pretvējš un nolēmām pēdējās ceļojuma nedēļas nemocīties. Turklāt no dzimtenes saņēmām informāciju, kas nebija īpaši optimistiska. Rīgas jūras līcis ir aizsals un līdz dzimtai pilsētai var nokļūt tikai ar slidām. Tāpēc nolēmām apskatīt slaveno jūras braucēju ostu Plimutu, nesteidzīgi baudot angļu tēju. Plimuta ir ostas pilsēta Devonas grāfistē ar vairāk nekā 240,000 iedzīvotājiem. Tā atrodas Kornvolas pussalā starp Teimaras un Plimas upēm, kas ieplūst vienā no pasaulē lielākajām un skaistākajām dabiskajām ostām, tā sauktajā Plimutas zundā. Pilsētai ir bagāta jūrniecības vēsture, un tajā atrodas Karalisko jūras spēku bāze. Pirmās apmetnes tagadējās Plimutas teritorijā esot parādījušās jau 1000 gadus pirms mūsu ēras. 1086. gada Anglijas zemes īpašumu grāmatā minēts zvejnieku ciemats Satone, un šodien šajā vārdā joprojām sauc Plimutas veco ostu. 16. gadsimtā tieši no Plimutas pasaules ceļos devās Elizabetes I valdīšanas laika slavenākie jūras braucēji sers Francis Drakes, sers Ričards Hokins, sers Volters Rolijs un citi. No šejienes 1588. gadā angļu flote devās uzbrukumā Spāņu neuzvaramajai ārmadai, un to sakāva, radot pamatu Anglijas jūras tirniecības uzplaukumam. Briti jau izsens dēvēti par jūras braucēju nāciju. Tai ir vairāk nekā 2000 gadus ilga jūrniecības vēsture un bagātas kuģošanas tradīcijas. Briti var lepoties ar tādām leģendārām personībām kā kapteinis Džeims Kuks, sers Francis Drakes un admirālis Horācijs Nelsons. Šīs nācijas pārstāvji guvuši pasaules mēroga panākumus burāšanā arī nesenā pagātnē, piemēram, Robins Knox Johnstons 1968. gadā bija pirmais, kas devās apkārt pasaulē viens pats un visu ceļu noburāja bez pieturām. Savukārt Elene Makartūra 2005. gadā ceļojumu apkārt zemeslodei bez pieturām veica rekordātrumā 71 dienā, 14 stundās, 18 minūtēs un 33 sekundēs. Kad 1558. gadā Anglijas troni ieņēma Elizabete I, lielākos panākumus pasaules neizzinātās daļas apgūšanā bija guvušas Spānija un Portugāle. Elizabete novērtēja iespējas, ko paver ģeogrāfiskie atklājumi, un viņas valdīšanas laiks kļuva par angļu zelta laikmetu pasaules izpētē. Karaliene bagātīgi atalgoja tos, kas atgriezās no jūras ar jaunatklājumiem un atbalstīja sava pavalsnieka pirātiskos uzbrukumus citu valstu kuģiem. Francis Drakes ir slavenākais Anglijas pirāts. Viņš aplaupīja spāņu kuģus, kas atgriezās no jaunās pasaules ar bagātību kravām. Savos laupījumos Drakes dalījās ar karalieni un par to tika iecelts bruņinieku kārtā. Valsts atļauju saņēmušie pirāti iesaistījās arī vergu tirzniecībā. Sers Džons Hokins bija pirmais anglis, kas atklāja šo ienesīgo arodu.
17. gadsimta beigās Briti bija galvenie vergu pārvedēji uz jauno pasauli, un Jamaika, lielākā vergu kolonija, bija arī bagātākā Britu impērijas kolonija. Par Britu impērijas varenības laikmetu kļuva 18. gadsimts. Džeimsa Kuka kartēšanas darbs ievērojami mainīja tā laika pasaules ģeogrāfisko ainavu, bet viņa ceļojumi atklāja jaunus zinātniskās pētniecības laukus gan biologiem, gan antropologiem. Tālāk ceļš veda uz 306 jūras jūdžu attālo Brunsbiteli Vācijā. Ceļš pāri Padekalē šaurumam nebija garš, bet sarežģīts gan. Bija jāšķērso kuģi ceļi, kur satiksme ir kā uz lielpilsētas galvenās ielas. Turklāt pamatīgās straumes rada neprognozējamas uzvedības viļņus. No Elbas grīvas iebraucot Ķīles kanālā, Milda bija jau gandrīz atgriezusies Baltijas jūrā. Kuģu kustība Ķīles kanālā tiek stingri regulēta. Kad uzsākām ceļojumu apkārt pasaulē, bija vasara, un kanāls bija pilns ar jahtām, kas bezbēdīgi traucās abos virzienos. Nu mēs kuģojām dziļā vientulībā starp kuģiem, kuru klājs bija pārklāts ar ledus kārtu. Neticas, bet tieši pirms mēneša mēs vēl sauļojāmies. Šo kanālu uzbūvēja 19. gadsimta otrajā pusē. Tas savienoja Ķīles līci ar Elbas grīvu. Šodien to pazīstam kā Ziemeļjūras Baltijas kanālu, jeb kā to dēvē burātāji Ķīles kanāls. Tas ir gandrīz 100 km garš un apmēram 102 metrus plats. Mums tas saīsināja ceļu uz mājām par 250 jūdzēm. Vētras jūdzēm, jo šajā laikā Ziemeļjūrā mēdz uzpūst skarbāks vējš. Izbraucot no Ķīles kanāla, Milda bija atgriežusies Baltijas jūrā. Klāt ir lieldienu laiks un tiek krāsotas olas. Kapteiņa pirmais palīgs viesturs, pēc profesijas būdams arhitekts, bet sirds dziļumos karikatūrists, ķērās pie olu apgleznošanas. Kad pirms 2 gadiem devāmies ceļojumā, Baltijas jūra mūs negribīgi izlaida no saviem ūdeņiem. Kā šķēršļus liekot, gan vētras, gan pretvēji. Nu mēs atkal tuvojamies dzimtenei, un šoreiz jūra mūs sagaidīja ar skaidrām debesīm un niecīgu vēju. Beidzot, mastā tiek uzvilkts karantīnas karogs, kas aicina amatpersonas ierasties uz jahtas apskati un veikt muitas formalitātes. Tiek uzvilkts arī Ventspils brīvostas karogs, jo tieši tur ir reģistrēta mīļā jahta Milda, kas mūs tik droši sargājusi 2 gadu garumā. Pirmais Latvijas vēstnesis bija Ventspils loču kuģis, kas sagaidīja mūs pirms ienākšanas ostā. Pēc kāda mirkļa pievienojās arī jahtas Milda priekštecis, koka burinieks Urzula. Šāda goda eskorta pavadībā arī iebraucām ostā, kur mūs pārsteidza kārtīga sagaidīšana. Milzum daudz cilvēku ar sirsnīgiem smaidiem un sveicieniem. Arī mēs, ventspilniekiem, bijām sagatavojuši pārsteigumu. Kad pirms došanās ekspedīcijā veidojām televīzijas raidījumu scenāriju, sapratām, ka, lai piesaistītu skatītāju uzmanību mūsu ceļojuma filmām, nepieciešams radīt intrigu. Ekspedīcijas vadītājam Mārim radās lieliska ideja – noslēgt derības, ka mēs līdz gada mijai apņemsim galējos Dienvidamerikas un Āfrikas kontinentu punktus,
Horna un Labās cerības ragus. Derību likme – 100 gadus vecs konjaks. Grūti bija atrast sabiedrībā pazīstamu cilvēku, kas būtu ar mieru iesaistīties šādā avantūrā. Sevišķi ar tik lielu iespēju zaudēt. Ventspils mērs Aivars Lembergs bija ar mieru riskēt un gandrīz vinnēja. Kā mierinājumu dāvanu par zaudētām derībām mēs viņam pasniedzam nemazāk vērtīgu un vēsturisku dāvanu – pirogu, kur kā trofeju ieguvām Āfrikā, neveiksmīgi pirātu uzbrukuma laikā. Devāmies uz pilsētas muzeju, kur mums par godu bija sarīkota preses konference. Ekspedīcijas vadītājs stāstīja par ceļojuma laikā izlietotiem līdzekļiem un citas praktiskas lietas. Tur satikām arī leģendārā katamarāna Kaupo komandu, kas arī bija veikusi ceļojumu apkārt pasaulē un jau labu laiku atradās Ventspils neaizsaustošajā ostā. Formāla fotografēšanās nespēja aizvietot draudzīgu sarunu. Pirms došanās māju uz īsu brīdi apciemojām puišus viņa transporta līdzeklī, kas bija burājis gandrīz tajos pašos ūdeņos, kuros jahta milda. Īs atvadu mirklis un dodamies pēdējā pārbraucienā, šoreiz uz mūsu dzimto pilsētu Rīgu. Pēc īsa brīža redzēsiet, kā jahta Milda iztur pēdējo ceļojumu pārbaudījumu – Rīgas jūras līča ledus lauks. Iebrauksim Rīgā un baudīsim 102 gadus vecu konjaku. No Ventspils uz Rīgu izgājām mierīgos laika apstākļos. Nemaz īsti nezinot, vai tiksim cauri ledus laukiem Rīgas jūras līcī. Vairums pieredzējuši jūrnieki ieteica mums nogaidīt. Kaut arī neapšaubīja iespēju caur ledus blāķiem iešmaukt Rīgas ostā. Sazvanījām mūsu ekspedīcijas atbalstītāju un draugu Olafu Bluķi, kuram bez burāšanas arī lidošana ir vaļasprieks. Vērojot līdz no putnu lidojuma, tika nolemts, ka jāiet ir gar pašu Sāmsalas krastu, jo ziemeļvējam vajadzēja to atbrīvot no ledus gūsta. Sākumā vienmuļi peldošie ledus gabali neradīja nekādu uztraukumu. Mierīgi braucot, izdevās manevrēt starp tiem bez grūtībām. Tomēr, līdz ar tumsas iestāšanos, situācija kļuva draudīgāka. Peldošo ledus gabalu intensitāte pieauga. Tika norīkots īpašs postenis jahtas priekšgalā. Ar rācijas palīdzību tika ziņots, kurā mirklī un cik daudz pagriezt stūres ratu, jo stūrmans no savas vietas nevarēja saskatīt tuvu peldošos ledus gabalus. Tumsā izskatījām visas acis. Bijām nobažījušies par iespējamo avāriju. Kaut arī mūsu jahta ir būvēta no dzelzbetona, tā varētu tikt iedragāta, ja ceļā pagadītos lielāks ledus blāķis, un tādus mēs redzējām gan pa labi, gan pa kreisi. Bijām nokļuvuši īstā ledus gūstā. Pēc 6 stundu spriedzes devos atgulties, jo acis vairs neturēja. Jā, bet un šita te ir augstāk, forši. Nebaidies, un neatsaukt. Manu vieglo snaudienu pārtrauca asigriezīga skaņa. Jahta zaudēja savu gaitu, bijām iestrēguši starp ledus gabaliem. Uzreiz tika pārslēgts Zenskrūzes griešanās virziens, un Milda sāka lēnītēm kārpīties atpakaļgaitā. Tālumā bija redzamas zvejas kuģu gaismas. Apzinies, ka tepat netālu jau ir brīvība, bet kā līdz tai nokļūt,
nav ne jausmas. Nakts pagāja kā viens liels murgs. Gar acīm ņirbēja ledus gabali, kas reizēm saplūda kopā ar redzes māņiem. Beidzot, līdz ar gaismas iestāšanos iepratīm Kihnu salai tika atrasts pareizais ceļš, un mēs izkļuvām no ledus laukiem. Gaismā arī ledus blāķi vairs neskatījās tik draudīgi un varējām brīvāk uzelpot. Rīts bija aizgāņājis augsto gaisu, un +5 grādi pēc Celsija mums atgādināja dzestros rītus Āfrikas tūmā. Apkārtnē zvejojošie kuģi mūs iedrošināja. Tas nozīmē, ka izeja no ledus laukiem ir. Pēc kāda laika mēs pamanījām ātrlaivu, kurā mūs sagaidīt bija izbraukuši ekspedīcijas Milda apkārt pasaulē krasta atbalsta grupa, kas 2 gadu garumā bija nodrošinājusi publicitātes līguma izpildi. Uz šo līgumu iegūtās naudas pamata arī tika finansēts ceļojums 40 000 jūdžu garumā. Mūsu draugi mums paziņoja arī prieka vēsti. Ceļš uz dzimto Rīgu ir brīvs no ledus. Pēc kāda laika sagaidītāju pulkam pievienojās ločkuģis. Bija laiks sapost jahtu. Zāliņos tika uzvilkti ekspedīcijas atbalstītāju karogi, kas jūrniekiem vienmēr rada svētku sajūtu. Lēnām tika novāktas buras un sākām gatavot savas personiskās mantas iziešanai krastā. Līdz brīdim, kad jahta Milda zaudēja savu apkalpi, vairs palikuši tikai pāris stundas. Dzimtās Daugavas ūdeņos sāca atcerēties pagātni 22 mēnešu un 40 000 jūdžu garumā. Prātā pavīt priecīgie un arī skumjie mirkļi. Domās ir drīzāk tikšanās ar radiem un tuviem cilvēkiem. Vēl tikai nieka 500 metru, un mēs jau redzam ekspedīcijas vadītāju Māru sievu, kas ir apbruņojusies ar milzīgu tālskati. Nav ne lielgabala nekā. Jā. Pirms 2 gadiem tieši no šīs piestātnes startējām ekspedīcijā apkārt pasaulei. Mirklis un esam klāt. Sagaidītāju pūls mūs ielēdz. Draugi, draudzenes, sievas, vecāki – visi ir šeit. Katrs kaut ko dot un saka, bet viss saplūst vienā lielā ņirbā. Esam atgriezušies, bet to vēl īsti neapjēdzam. Tiek dāsni dāļāti autogrāfi un rokas spiedieni, bet šī lejputrī ilgi neturpinās. Paies tikai kādas pāris stundas, un personīgās mantas vairs neliecinās, ka 2 gadu garumā šeit ritējusi 9 cilvēku dzīve. Mūsu jahta Milda atgriezīsies pie saviem saimniekiem Ventspilī.
Vēl tikai pēdējie kadri, kas jānofilmē mūsu televīzijas raidījumam. Pēdējās sērijas pieteikums. 21. un pēdējā sērija. Redzam gandrīz 2 gadus vecos televīzijas raidījumu kadrus, kuros iemūžinātas derības. Tā mēs vinējām, izpildījām doto solījumu apbraukt apkārt pasaulē 2 gados pa Portugāļu jūras braucēja Fernanda Magellāna ekspedīcijas ceļu, apņemot 2 galējos sauszemes punktus – Horna ragu Dienvidamerikā un Labās cerības ragu Āfrikā. Ir laiks atcerēties 100-gadīgo konjaku, kurš ir apbraucis apkārt pasaulē kopā ar mums un tādējādi kļuvis jau par 2 gadiem vecāks. Tas tiek brālīgi sadalīts. Tomēr ar konjaka baudīšanu vien šis vakars Mildes komandai nebeidzās. Pateicībā un piemiņā par pavadīto laiku ekspedīcijas vadītājs katram no mums uzdāvināja rokas pulksteni. Šis pulkstenis vairs neskaitīs kopā pavadīto laiku, bet tikai atgādinās par to. Katrs no ekspedīcijas dalībniekiem saņem piņģerotu ar šķidrumu, kas ir piesātināts ar 2 gadu atmiņu garšu. Pirms 2 gadiem šiem vīriem bija sapnis – apbraukt apkārt pasaulē. Cik garš ir baudas mirklis, kad apzinies, ka tavs sapnis ir piepildījies? Atgriežoties vietā, kur ceļojums sācies, sapnis ir kļūst par atmiņām. Atmiņām 2 gadu garumā. Atmiņām, kurām nav noilguma. Tās atgriezīsies katru reizi, kad Mildes komanda tiksies. Un varbūt tā arī ir tā lielākā 40,000 jūdžu garā ceļojuma jēga – sapni padarīt par īstenību. Kāds kuģis jūrā brauc un mani līdzi projām saka. To viņi neturēs, tik tālāk projām aizraut spēju. Uz kuru savu, ik viens, ko sauc par savu, kur sauta lietus krīt, bet akmenī kandi man spīd. Es vaicāju zēnam, kā mani sauc, kur tas brauc. Kas uzrāpās mastā un rādīja tur tavu prom. Kāds kuģis jūrā brauc un mani līdzi projām sauc. To viļņi neturēs, tik vieglās mīnās saliekt spēs. Es vaicāju smiltī, kā mani sauc, kur tas brauc. Tās pieliecās tuvāk un rādīja tur tavu prom. Es vaicāju smiltī, kā mani sauc, kur tas brauc. Tās pieliecās tur